Raidījums tapis sadarbībā ar Triko vēstiklu slotiņām, autodetektīvu Auto DNA, autotirgotāju autoizsole.lv, autoservisu Gaspars Racing Team un autoskolu Vanax. Manuprāt, mēs ļoti bieži dzīvē par daudz domājam un uzdodam diezgan dūmus jautājumus. Nu, piemēram, tradicionālais auto pircēja jautājums. Nu jā, bet kā tad tas auto izskatīsies pēc 10 gadiem? Un tagad padomājam loģiski. Ja mēs pērkam jaunu vai mazlietotu automobīlu, tad kāda mums starpība, kāds viņš izskatīsies pēc 10 gadiem? Nu, nebrauksim mēs ar viņu 10 gadus. Maksimums 3-4 un pēc tam jau mūsu garāžā iestūrēs atkal nākamais, visticamāk, jaunāks automobīls. Ja mēs pērkam tādu, kuram jau ir 10 vai pat pāri 10, nu tad mēs taču redzam, kāds viņš ir pēc tiem 10 gadiem. Tad tikai jāpārbauda, vai viss ir kārtībā, jākāp iekšā un jābrauc. Manuprāt, sievietēm šajā ziņā ir vispareizākā pieeja, kura principā iegādājoties automobīlu vadās no kritērijiem patīk, nepatīk. Sarkans, dzeltens, balts. Lieliski, jo kas gan tev būtu vēl vajadzīgs, ja tavs automobīlis tev ir nekāda darba rīks, kuram jāveic kaut kādi milzu pienākumi. Pats svarīgākais ir ik pa brīdim ar savu auto iebraukt pie meistariem, lai pārliecinātos, ka tas ir tehniskā kārtībā un tā tad droši. Tas arī viss. Peugeot 307. Šis ir tas interesantais franču autobūves eksemplārs, kurš it kā izskatās ļoti eiropeiski, tajā pat laikā krietni atšķirās no klasiskās Vācijas. Un, kā mēs redzam, tas pat lieliski var kalpot kā ģimenes auto, neskatoties uz saviem varbūt ne ļoti lielajiem izmēriem. Par šo auto pirmo reizi cilvēks uzzināja 2001. Gadā, kad tas loģiski nomainīja savu priekšgājēju 306. Modeli. Nu, ja daudzi fano par Japāņu automobīļiem uzskatot, ka tur iekšā slēpjās rallī gēns, tad runājot par Peugeot 307, mums jāsaka, ka tas ir vienkārši pārbāsts ar autosporta hromosomām, jo tas dažādos laikos, nu, protams, mazliet savādākās modifikācijās ir guvis vienu uzvaru dažādās autosporta disciplīnās. Konkrēti šis te mazulis ir ar 1,6 litru benzīna motoru. Tam ir uzstādīta gāzes iekārta bez visa tā. Tas ir ražots 2003. Gadā. Un, nu ko, kā mēs redzam ikdienā, tas tiek izmantots, lai lieli pasažieri nokļūtu tur, kur viņiem jānokļūst. Un, protams, šis ir vēl tas retais gadījums, kad pie stūras pat tiešām ir viena saimniece un tā pati sieviete. Labdien, meister! Sveiki, labdien! Es atvedu jauku dāmu ar jauku kungu, Jānis kungu, un tikpat jauku automobīli. Iepazīstieties, Jānis Gaspars no Gaspars Racing Team, kuru nu jau laikam pazīst visa Latvija. Tagad arī jūs noteikti pazīst visa Latvija, bet viens jautājums, pirms mēs ķeramies klāt šim burvīgajam automobīlim, kāpēc tāda izvēle? Skaista. Patika. Patika. Tas ir tas, ko es arī gribēju dzirdēt. Paldies, mēs tagad mazliet padarbosimies, un tad mēs pastāstīsim, ko mēs tur esam atraduši. Ja? Sarunāts. Paldies. Nu, mister. Ķersimies klāt skaistajai mašīnai. Tāda gāzes iekārta uzstādīta. Nu. Gana jau nu labi salīdzinājumā ar to, ko mēs esam redzējuši. Laikam redzējuši, jā, te tomēr cilvēks ir
domājis arī par tiem cilvēkiem, kas pēc tam pie viņa strādās. Vienā no iepriekšējiem raidījumiem tu pieminēji to, ka kaut kas nav kārtībā ar aizsardu pānu, jo ir daudz putekļu dzinējām. Nu, šeit arī viņas nav, jo tas ir mūsu jaukie ceļi, ka principā viņi ir norauti. Nu, ziemā kaut kur par nejauki sanācis kaut kā noraut, nolaust, un tad tas viss šeit pilns ir šāds, kas nu, nav gluži labi, bet... Labi, laikam ir tas, ka te nav vēl arī daudz eļas visur. Nu, eļa jau nu te gan ir bišķi. Eļa gan ir. Un īstenībā tā eļa, kas šeit ir, es teiktu, ka nav. Neforšā vietā viņa ir, jo pastāv iespēja, ka zemes zobsīksnes vāka, ir eļas noplūde no augšējā blīvslēga sadalas vēlves. Un tas ir diezgan, var sanākt riskants pasākums. Ja tā eļa tiek uz zobsīksnes, tad motoram varbūt iestāties... Staļingrada. Jā, arī tā var to teikt, jā. To tu teici, es ne. Jā, nu nav tas labākais izpildījums, jo varam redzēt šeit. Viņš, nu tāds, vai viņš vispār tur masa iet cauri pildu funkciju, nezinu, bet es pat tagad nevaru pateikt uz sitienu, kam tas ir domāts. Šitādam dzinējam mēļu vajag? Nedaudz jau darētu. Nu. Jo teicu, lai es neko pārāk ļaunu nestāstu, nu, apskatīties var, bet es jau domāju, ka tā ir labi, jo te jau sieviete brauc to mašīnu. Jā, jā, jā. Nu, tas, zin kā, un tad jau parasti sievietes pie tā lietai vairāku bieži vien pievērš uzmanību, atbrauc mājas dārgam, saka, ej, pasties, man tur eļu, tā mašīna jau nav. Par ko vīrs saka, ej, liecies taču miera. Jā, šeit ir ļoti viss tā kā vajag, nu, viss tiek uzraudīts, uzmanīts, ir visi forši. Atradām kašķi. Dzinēja pārsaga, trosīte, ēdās, jēdās, ķerās, kaut kad var palikt rokās un haupnede būs vaļā. Kā tas gadījās? Vienā no raidījumiem, kad nevarēja atvērt haupni. Šeit mēs varam arī redzēt visticamāk daļu no tā notikuma sekām. Kāpēc motora tāpa pilna ar dzinēja telpa ar putekļiem, jo nav priekšā aizsarga viena daļas. Es ir noplēst visticamāk ar sniegu skaistiem savilcējiem daļiem savilc. Šeit nāca tātad pānas turpinājums, kurš aizgāja ar šo daļu pa gaisu, un tamdēļ tur visādi tagad brīnumi notiek ar netīrumiem. Meklējam kašu tālāk. Izpūtējs, saucamā biksējs aiz katalizātora, ir kaut kad metināta. Nu, diezgan sen. Šeit drīz būs ziepes, jo metrinājuma vietā sapūs un tulīt būs vaļā. Kondicionieru kompresoram noplūde, jo šeit viss zaļš pa priekšējo blīvslēgu. Ai, tā. Priekšējais bremžas suports strādā slikti. Visticamāk neiet apakaļ, jo virzulīts, jo viņš ir daži neforšā stāvoklī, bremžu disks nevienmērīgi. Dīlis, tas nozīmē, ka bremžu kluci nevienmērīgi ir piespiež pie bremžu diska. Šeit nu, nedaudz aizrādījums gāzes iekārtu uzstādītiem. Tājiem visticamāk šis ir kabels, kas saistīts ar gāzes iekārtu, aiziet uz gāzes tvirtu aizmugurē. Vats ir trāpījis ar ledu vai ko pret autiņu un ir izolācija, aizsarga izolācija gan tikai ārējā aizķerta, bet nu, tā arī var, ja teiksim, daudz vienā pa gruntētiem ceļiem braukt, var sadauzīt vadus un būtu ziepes. Viņu vajadzētu nu, kaut kā savādāk vilkt vainu gar longeronu galu pa iekšpusi, lai, nu, lai tas vats netiktu, nebūtu tik zem. Viņu augstāk vajadzētu likt. Nu, bet tas ir, to vajadzētu nostiprināt vismaz šeit, lai tas pasākums būtu drošāks. Tepat tev blakus es pamanīju caurumu, kur kaut ko var iebāst. Jā. Tur kaut ko vajag iebāst, vai tādam te vajadzētu būt? Jo mēs vienā no redzījumiem runājam par to, cik forši, ka tur ir tie korķi. Tātad šeit pirkstus bāst nevajag. Jābūt ir priekšā gumijas korķim, bet pat cik tas ir industriālai caurumi, ka mašīna liek uz konduktoru metināt kopā šeit, viņš centrējās tās visu detaļas. Pa lielam šeit jābūt vienkārši gumijas korķim, kurš ar
kaučuka aizstrādāts ciet, jo šis nav tas caurums, pa kuru tek ūdens gan ārā. Tas ir noslēpies tur mazliet. Tas šim varētu būt no galas nepateišu konstruktīvu. Varbūt tā lamelīte iekšā varbūt, var arī nebūt. Šeit ir nomainīts pilvens, jauns pavisam, pavisam nesen mainīts ir. Bet nav nomainīts otrs. Šo ir nomainījuši, šo gan nav nomainījuši cilvēku. Un tas nozīmē, ka šim sanāk turēt divu, strādāt divu vietā, kas nav labi. Bremžu disks ir ļoti padilis, kurš ļoti ātri drīz ir jāmaina, jo nu, tā darbības virsma no viņa kaut kā 40% tikai, viņš ir sarūsējis ļoti slikts un tā lieta būtu jārisina. Cik ir pareizi vai nepareizi meklēt, piemēram, bremžu diskus lietot automobīļu kapsētās? Ja jūs dabūnat lietot automobiļu kapsētās bremžu diskus oriģinālus, kas ir tiešām, pieņemsim, Francijā ražoti pieš konkrētā autiņa ļoti mazu nodilumu, labi. Bet tas uzliekot uz autiņu šādu virsū, 100 punktiņu būs jānovirpo, jo tomēr ir tas lietots jau. Stupits šeit nebūs tik tīra kā jaunam. Viņi būs jāpavirpo, bet tur ir savs plus, ka tas ir oriģināls. Oriģināla detaļa, ko uzstāda rūpnīca, vienmēr ir labāka nekā aizvietotājs. Vienmēr, jo rūpnīcai piegādātāji ražo nu, citas kvalitātes detaļas. Ja mēs te esam ieminējušies kaut kopā ar bremžu suportiem, vai es tev varēšu palūgt vienu mazu pakalpojumu? Mēs varbūt varam vienu noņemt nost, pārzāģēt pušu un paskatīties, kā tas izskatās no iekšpuses. Kolēģim jāanalizē zāģi palūkšu un puitas. Vai ne? Jā. Savādāk mēs runājam, bet neviens jau nesaprot, ko mēs te izstāstam. Jā. Šādi izskatās viens no bremžu suporta konstruktīvajiem risinājumiem rūpnīcas. Tātad pats bremžu suports, kas staigā uz vadīklām, divām putekļu gumija, kas notur visādas drazas, lai netiktu uz virzulīša, manžete, kas notur eļas spiedienu, tad, kad virzulītim tiek hidrauliski no pedāļa padots eļas spiediens, virzulīts spiež uz āru, šādi. Viņš saspiež bremžu klučus un notur bremžu disku. Tā notiek, principā, konstruktīva bremžu suporta darbība. Viņš veidos hidrauliskais eļas spiediens, noblīvē, nospiež bremžu disku no aptura. Šis virzulis ir beigts, jo virzulim jābūt ir ideālam ar hromu noklātam. Šeit notīrīta gan jau not, bet šeit bija rūsa, viņš ķīlēja. Un tad veidojās šādi bremžu diski kā šai mašīnai, kas ir pārkarsuši, sadeguši, nokorodējuši, jo viņš vienkārši pārkarsts šausmīgi tiek ūdens virsū. Viņš pārrūdās un nu, sākās visādi draņģības. Šīnī, nu, teiksim, suporta konstruktīva uzbūvē šeit nāk iekšā manžete. Šajā vietā šādi. Virzulis tagad pa iekšu. Ja viņš ir norūsējis, viņš vienkārši noķīlē. Ar pedāļu palīdzību, 12 atmosfēras, viņš izspiež ārā elementāri, apakaļ viņš vairs neieiet. Tas ir, bet tas parasti ir sekas tam, kad ir iznīkusi putekļu gumija, kas pasargā suportu, virzuli, no visādiem smiltiem, ūdeņiem, skābēm un tam līdzīgi. Kaut kā tā tas izskatās suports. Es esmu dzirdējis, ka šo te detaļu var labot, restaurēt un savest kārtībā, bet laikam ne tādā veidā, kā to tagad izdarījām mēs, vienkārši pazāģējām uz pusēm. Un jā, nu un teorētiski, ja tas būtu kaut kāda 20. Gada Lamborghini vai nezinu, vai tagad tātad Lamborghini 20. Gadā gan bija, bet pieņemsim kaut kāda Mercedesa vai Auto Uniona, es viņu norestaurētu. Es to dabūtu gatavu, ja? Bet šīnī gadījumā tas mūsdienīgām mašīnām, tas ir, nē, tā nedrīkst to darīt. Man patiešām ir prieks, ka mūsu viešņi brauc ar pietiekami labu auto, nu vismaz daudz maz labi uzturētu, kur šis tas tomēr jāpielabo. Paldies tev šoreiz, ejam metināt kopā suportu, lai varam braukt tālāk. Nu, tiekamies atkal nākamreiz. Jā, labi, līdz nākamajai reizei. Došiņ tā, jo cimdos nebūs forši. Visu labu!
Kas tur soļo, kas tur dzied, tālāk nedziedāsim, nestāstīsim. Sveiks, Jāni! Sveiks! Jānis Avotiņš, Avokāri. Peugeot 307. Otrs Jānis par daudz maz labu esam atzina. Nu, tagad viss tavās rokās. Ko tu par šo te sudraba bultu mums vari pastāstīt? Franču mašīnīte, Peugeot, nav nevainas. Man nav tāda skepsis pret franču mašīnām kā Jānim. Pašam ir. Tā ir. Nu, paskatīsimies, kas te mums ir. Ir skrāpējumi. Bet, nu, ja brauca mašīna, protams, viņu skrāpē, kaut kur aizķerās, kaut kas notiekās. Šinī pusē liekas, ka nekas traks nav. Protams, šeit ir no mūsu jaukiem ceļiem, šeit ir kaut kāds akmenītis trāpījis, ja? Un no krāsa nolikusi kārtējo reizi. Un daudz viņa. Tā visām mašīnām mums ir, tāpēc, ka mums ir jauki paliekas. Mūsu kaisītie akmentiņi uz ceļiem pa priekšu brauc. Nedod Dievs, tad, kad remontē vēl ceļu, uzliek ceļu zīmi 70, bet kāds brauc patīk ātrāk, jo var jau ātrāk braukt, bet tas ir tīri drošībai, lai arī logu neizšaut. Ir jāievēro tās zinītes. Nu, tas ir speciāli, lai cilvēki iemācās turēt distanci. Nu jā, arī distanci ir jāievēro, lai šāda... Bet arī plasmas un atkal vismaz nav jābaidās no brūnā grauzēja. Šeit ir kaut kāda... Bijis kaut kas ar priekšējo bamperi, jo šeit ir... Viņš ir īstenībā remontēts jau. Un te ir kaut kāds neliels uzsitiens pa priekšu, jo viņš jau nav vietā. Šeit ir tas plasmas tā vadīkliņa, kur liek iekšā bamperi, ja, viņa nav vietā. Un tāpēc ir šeit šāda sprauga, kuru un viņš arī nestāv, te viņam aplausas, noteikti taustiņas ir. Bet nu, uz ātrumu, protams, tas mums neietekmēs. Vienīgais nu, skatam, ja, varētu par to domāt. Nu, un šitā ir bēda ielēja. Šeit jau ir bēda ielēja. Šeit ir bijis kaut kāds sitiens. Vai nu neveiksmīgs kaut kāds vārtu staps vai kas. Šeit ir, mēs te varam redzēt ļoti neveiksmīgu piekrāsojumu, ja? Un pārdabiski daudz saliktu špakteli, kas, nu, ko var redzēt, ja? Jo iepriekš es viņu redzēju arī no apakšas nedaudz. Šeit ir, bet nav līdz galam sataisīts, ja? Pat špaktels nav līdz galam noslīpēts, jā. Nu, tas slikti izskatās manā uztverē. Gribētu sataisīt šīs durvis vaļā, protams, paskatīties, kā tas slieksnes no iekšpuses izskatās. Un šeit, protams, mēs nevaram attaisīt durvis. Kaut kas ir saplīsts rokturim, jo, jā, no iekšpuses taisās. Šeit ir... Nu, jājauc ārā mehānisms, ir jāskatās, kas tur ir. Tur tāda trosīte nāk uz atslēgu. Ļoti iespējams, ka viņa ir beigusies, ja? Šaubos, ka tā būs no traumas. Tik augsts nav sistes tās durvis. Nu, jā, nu, te mēs redzam mākslas darbu, ja? Tas ir izcils meistarības pakāpe. Šāda atstāt, ja? Nu, te ir. Tas ir uzbūvēts, te var redzēt, kā ir uzbūvēts no špakteļa, ja? Nu, tā nedrīkst darīt, nu, tas ir pilnīgi pret visu, ja? Un šeit ir kaut kas mums nost, protams, un kas tas ir tāds nost? Nu, jā, tā gumija, tā ir blīvgumija, kurai jānāk šeit, šinī vietā, kur viņu vairs pat nevar pielikt. Viņa ir bijis pielīmēta ar kaut kādu saucamo ātro līmīti. Lai šo neredzētu, tagad viņai jau nav kur turēties, tāpēc, ka te nav pie kā viņai turēties, jo šeit nāk plasmas tādi turētāji, lai viņš skaisti tur turētos. Dabūt pie gatavības to visu var, ja vien ir vēlēšanās? Var pie gatavības dabūt, protams, pa kaut kādām cenām šinī gadījumā mēs nerunāsim, jo viņš ir diezgan stipri sasists bijis, ja? Es ieteiktu ņemt nost šo betona kaudzi. To nevar pa špakteli saukt varbūt, bet un tad redzēt, kas tur notiekās. Šo daļu vajadzētu remontēt un pārējie tie skrāpējumi, nu, tas ir atkarīgs no cilvēka, cik gribās
skaisti izskatīties. Mašīna, protams, ir labā stāvoklī, ja? Izņemot šo stūri. Priecīgā ziņa tā, ka rūs mēs laikam nekur mēs no virspuses neatradām. Bet šeit noteikti būs jau apakšā rūs, jo tur paktels pat nav pie bleķa klāta. Tā kā tur jau ir ūdens iekšā un tur, tur tā, tas ir tā, tādā veidā arī viņi veidojās tie, tās rūsas un beidzās tās mašīnas. Ja? Nu, skaidrs, iepriecināsim mašīnas saimnieci, pastāstīsim, kas darāms, nu un mēs ar tevi. Pēc kādu laiku tirsimies atkal citām mašīnām klāt. Sarunāts. Labi, uz redzi. Ā, tā. Redījums tapis sadarbībā ar Triko vējstiklu slūtiņām, autodetektīvu AutoDNA, autotirgotāju autoizsoli.lv, autoservisu Gaspars Racing Team un autoskolu Vanax. Life's short, so do anything you want to do. Love your car. We understand that life gets mucky. We'll help you put the shine back. Turtle Wax. Protect the body, free the soul. Dzinēji ar STP piedevām darbojas izcili, ietaupot degvielu. Uzlabot dzinēja jaudu un pātrinājumu ar STP jau vairāk nekā 50 gadus STP kvalitāti atzinīgi novērtējuši tūkstošiem braucēju visā pasaulē. Autoservis Gaspars Racing Team. Iekdedzes dzinēji, transmisija, stūris mehānismi, ritošā daļa, riepu montāža, kondicionieru uzpilde, Gaspars Racing Team. Autoskola Vanax. 23 gadu pieredze autovadītāju sagatavošanā. Autoskolu absolvējuši ap 60 tūkstoši audzēkņu. Apmācības kvalitāte, profesionāli un kvalificēti speciālisti. Attīstītās Eiropas valstīs līzīgu kompāniju un banku kontrole izslēdz krāpniecības iespēju. Tāpat jebkurš var būt drošs, ka auto nav zakts. Pēc visas summas apmaksas automašīna 2-3 nedēļu laikā tiks piegādāta no Eiropas uz Latviju. Redījums tapis sadarbībā ar Triko vējstiklu slūtiņām, autodetektīvu AutoDNA, autotirgotāju autoizsoli.lv, autoservisu Gaspars Racing Team un autoskolu Vanax. Pie šīta pusapaļā galda es jau sāku justies kā mājās, tāpēc, ka šeit pie Aivara Lipiņa autoizsolē.lv ir pietiekami ērti un te var vienmēr uzzināt daudz ko jaunu. Sveiks, Aivar! Sveiks! Man tev jautājums, kā tu iedomājies, nu, kādā automobīlī vajadzētu braukt divu bērnu māmiņai, kurai vēl arī ir suns, kurai, nu, nu kā jau tādās reizēs ir viss kaut kas? Jā, nu, tātad... Divu bērnu māmiņai, kurai ir arī mājdzīvnieki, tātad, ja reiz ir mazi bērni, tad noteikti, ka ir ratiņi, kurus kaut kur vajag ielikt, ja kaut kur ir jābrauc. Tātad, vienkāršā sedanā to izdarīt nevarēs. Tātad, noteikti, vajadzīgs universāls. Jā. Nu, tad, nu, lūk, jā, un ja ir vēl, cik es novratu, tur cilvēkam ir interesanti mašīnu vajadzīga, jā, un palētāku naudu. Tātad, te mēs esam piemeklējuši pie Ugiot 308. 12. Gada. Nu, ļoti skaists jau moderns auto ar visām LED gaismām, universālis. Universāls būtu nu, vienkārši tas, ko dakteris izrakstīs. Vēl mums ir tā, ka viens veiksmīgs virsbūves meisters pirms kāda laika tur salabojas ir tik tik forši to automobīlu, ka nu vairs pat magnēts neķerās klāt. Tātad, nu, mēs varam tikai noprast, ka tas jau sen ir kaut kāds cementa automobīlus tur. Nu, tad, lūk, tas ir tas, kas vajadzīgs vēl jau vairāk universāļa izpildījumā. Nu, stāsti, kādi noteikumi, lai mūsu jaunā dāma pie šāda auto tiktu? Izstāstīsim par šo auto sīkāk, jā, 12. Gada.
viens 6 dīzelīts, nu, ļoti ekonomisks būs. Jā. Es pieļauju domu, ka tas ir no tiem, 1,6 dīzelīts ir no tiem, kas kaut kādas 3,8 litrus ēd, ja netrako. Jā, nu, tad ēd aptuveni, jā, 3,84 litri dīzeļa, ir navigācija, ir klimata kontrole, nu, teiksim, tās te dažas lietas, kas ir vajadzīgas. Nu jā, un tad, nu, pa cenu runājot, tad cena šim auto izsolē ir beigusies pa 4100 eiro. Ar visu piegādi uz Latviju šis auto ir izmaksājies 5000 eiro. 5000 eiro, 12. Gada automobils, tad 4 gada vecs auto pa 5000 eiro. Es domāju, ka tas ir ok. Tas ir vairāk nekā ok, jo, nu... Ja tā padomā, cik izmaksātu remonts un ja salīdzina, tad, nu, es domāju, ka mūsu jaunai dāmai būtu stipri vien jāpadomā. Jā, un kas vēl arī būtiski, par cik sievieti braukā ar šo auto, tad šai mašīnai ir arī vēl parkinga sensori. Cik ilgā laikā šāda automobīļa nonāk līdz šejienai? Nu, ja, piemēram, dāma šodien noskatās mūsu redzījumu un saka gribu, tad, nu... atrodot kaut ko līdzvērtīgu, šitas es saprotu jau... Šis jau ir pārdots, ielās, jā. Tad principā, nu, cik ilgi laiks tam būtu jāvēlt? No nosolīšanas brīža līdz automašīnas piegādēju uz Latviju, nu, aptuveni paiet 2-3 nedēļas. Skaidrs, nu, lūk, cik tas viss ir vienkārši, bet vispirms noteikti ir jātiek pie mūsu skarbajiem meistariem Jāņiem uz pacēlāju, lai saprastu, vai vispār vajag kaut ko mainīt. Iespējams, ka jūsu automobīls ir pietiekami labs un ar to vēl var kādu laiku mierīgi braukt. Ja vēlaties piedalīties un uzzināt visu par savu auto, kā arī kopā ar Aivaru piemeklēt kādu alternatīvu, nu jūs jau ziniet info@autodroms.lv un būsiet laipni gaidīti. Bet tev liels paldies un tiekamies pēc nedēļas. Okay. Čau. Ātā. Ātā. Redījums tapis sadarbībā ar Triko vējstiklu slotiņām, autodetektīvu AutoDNA, autotirgotāju autoizsola.lv, autoservisu Gaspars Racing Team un autoskolu Vanaks.